Mūsdienās cilvēkiem pieņemts ir vecas lietas izmest ārā, jo ļoti viegli var iegādāties jaunas. Ir džeki, kuriem nepatīk mest ārā vecās lietas, viņi paņem viņas un atjauno, atrestaurē un uztais kā jaunas. Šodien esam atbraukuši ciemos tieši pie tāda džeka, Kārlis Dortāns. Vīrs vienkārši piedod vecām lietām jaunu elpu, tā kā var redzēt fonā. Čau, Kārli! Kāpēc vispār sāki nodarboties ar mašīnu restaurāciju un tādu? Nu, droši vien banālākais jautājums. Prieši kam? Patiesībā dzīve to tā iekārtoja, ja tas šūpulī tika ielikts, jo abi divi tēvi ar to nodarbojās jau pirms manas dzimšanas, un kad dzimu es, tad, vai cik tas nebūtu smieklīgi, tāds piedzīvojums stāsts varētu teikt, kad piedzimu blakām dzemdību namam, dzīvoju pareizāk dzemdību namam blakām 5 minūšu gājienā, un vecāki izdomāja, ka mājās mani nevedīs tāpat vienkārši ratiņos, bet ieliks vecā mašīnā ļoti līdzīgā modelī, pareizāk pat laikam tieši tādā pašā modelī, un izvedi cauri vēl visai Rīgai, un tad aizved uz mājām. Jā, principā varēja aiziet ar kājām, jo jā, pats jau. Jā, principā, un tas jau varētu būt. Turpat bija interesants stāsts tajā, kad iekšā mašīnā stāvēja plakāts, kur tikko bija atgriezušies vecāki no autosalidojuma 77. Gadā, un bija plakāts, uz kura bija rakstīts, tāds ir sākums. Aha. To man pastāstīja tikai nesen vecāki, un tas arī bija sākums. Tas bija sākums. Jā, pats to vēl neapzinājos droši vien, un sākās tas viss likumsakarīgi, jo nu, tāpat tās tēvi to nodarbojās visu laiku visur un visādi es to redzēju, un tā es pamazām pievērsos tajā vietā. Tu principā jau kopš bērnības jau esi pa garāžām dzīvojies un šeptējis? Pa garāžām mazāk, vairāk redzējis to visu. Sanāca pat tā, ka tieši tās, ar kuras dzīvoja kopā, mainīja savas prioritātes, pievērsās mājai, ģimenei, visam pārējiem, bet viss tas pats, tās mašīnas, motocikli visu laiku apkārt bija. Tas pa biškam kādam pieķēros, kaut ko padarīja, piedarbināja, izbrauca ar viņu. Viņš redzēja, ka man tas izdodās un pierināja man pamēģināt uztaisīt vienu motociklu. Nu, tā es viņu sāku taisīt, uztaisīt, tad nāca nākamais motocikls, nākamais. Nu jau 20 gadi to vien daru, kā tā es retro tehniku. Pats par varu saskaitīt, cik tos motociklus esi atjaunojis? Motocikli būtu kaut kas pie 60 motocikli. Jēziņ. Viens gan motocikli, viena marka gan tur ļoti daudz atkārtojās, tāpēc, kas bija pievērsies konkrēti vienai markai, bet kopumā motocikli kaut kur varētu būt 60 motocikli. Te varētu teikt, ka, teiksim, ja tev bija tā viena marka, tad tas tev bija tāds mīļākais? Vai tas bija visvairāk dabūjumi? Nemīļākais, viņš bija tāds, ka uz viņu koncentrējās, meklēja tieši to marku, protams, tas viss bija peļņas nolūkos un tā, bet meklēja konkrēti to marku un viņu attīstītu, vienu detaļu vajag izvirpot vai izfrēzēt, tā es uzreiz četras, piemēram, tu jau zini, ka jau nākamam modelim jau būs tā detaļa, ja? Bet pa vidu tāpat tās visādi citi projekti un atšķirīgi, un katrs vienalga, vai viņš ir tas pats modelis, viņš ir individuāls, jo viens ir rūpnīcā, nedaudz viņš atšķirās, viens viņš nedaudz pa gadu atšķirās kaut kādas mazas niansītes, ja? Un tādā veidā tu meklē tos risinājumus katram, viņš katrs ir individuāls projekts, vienalga, ja viņš ir tāds pats, tu zini jau kaut kādas lielas vilcienas, bet viņš tāpat tās ir tas pats tieši konkrēts modelis, nu, tieši konkrēts projekts, kuram tu pievērsies tikai viņam, tu nevari paņemt no citas krūvi un tagad ielikt viņā iekšā, viņi bieži vien nederēs, vai tur caurums jau būs pa lielu uztaisīts, vai viņš tur vispār nebūs, ja, un tā tālāk. Kur tu atrod to visu? Es saprotu, tu nevari ieiet veikalā, paņemt vai ieiet mežā, un tur vienmēr būs kaut kāds vecs motis mēcāsies. Nu, viņš kaut kur taču jāsameklē. Nu, protams, šķūnīši daudz izrakti, pagrabi daudz ir izrakti, pažobeles ir izrāpotas un meklēt pat miecīgākā skrūvīte, kur onkulis saka, ka šeit tas motocikls kādreiz stāvēja, ja bija izjaukts un kaut kur tās detaļas tur bija, meklēja līdz pēdējiem, bet ir bieži tā, kad pasūtītājs atnāk ar savu jau konkrētu jau dzelzi, ja, nu, protams, detaļas ir jāmeklē, šodien jau arī visa pašā pasaule vaļā, pat gadās no Vācijas kaut ko vest no Polijas, ir kur detaļas ražo jaunas pat konkrētiem kādiem modeļiem. Veca izskata jaunas detaļas. Jā, pēc nu, kopijas būtībā. Redzējies, jā, bet, nu, ja tas izpūtējs ir pilnīgi norūsējis, nu, viņam tomēr presforma ir vaidzīga, ja, tad pasaulē tomēr jau sāk skatīties uz to, kad izgatavo jau pazīstamākiem modeļiem, jau izgatavo jau konkrētas detaļas, ja, kuras tu vari pievākot šodien tam motociklam. Ir arī, protams, individuāli, kad ir tāds modelis, kurš ir tikai viens varbūt Latvijā, ja, un pasaulē
kādā kolekcijā viņš arī varbūt ir, un cilvēks viņu tev negrib to detaļu dot vai pārdot vai vēl savādāk, tad arī izgatavo no jauna pilnīgi. Tā izpilnīgi no jauna detaļu pats visu. Jā. Bieži vien tā, ka no rāmja ir tikai trīs fragmenti. Tur viens fragments, otrs, trešais, pārējais viss jāuztais. Meklē rasējumus, vecās grāmatas, skatās no citiem, mēra, zīmē, tais izgatavo. Cireiz ir tā, ka nu, no mašīnas, piemēram, gadās, kad ir 50% tikai. Ja? Pārējais viss jāizgatavo no jauna. Mm-hmm. Nu, pa mašīnām arī nu, ir ļoti daudz tādas lietas, ko vienkārši no āras tu neredzi. Nu, pieksim, tur kaut kādā amortizātori, vēl kaut kas, kad tu atjauno viņu. Nav tāds niķis, ka ielikt labāk jaunu, mūsdienīgu, viņš tur labāk darbosies, visu, vai labāk tomēr liekam to veco, kurš varbūt bišķiņ vairāk kratīs, tad pakaļu daudzīs sēžot. Nu, mans uzskats tāds, ka jāsaglabā mašīna maksimāli vai motociklis tam, kāds viņš bija nu, izražots. Mm-hmm. Bet, protams, jāstāst tās vēlmes, ko tu to mašīnu vai motociklu grib darīt. Tu viņu grib braukt ikdienā, biežāk, svētdienās, sestdienās. Nevis izbraukt vienreiz gadā vai nolikt tikai kolekcijā, vienkārši viņš stāv, tad es, protams, esmu par to, kad uzliek, piemēram, nu, ģeneratoru mūsdienīgi, kurš tev ražo patstāvīgu strāvu un tu vari paļauties uz viņu, tāpat tās aizdedzes sistēmu uzliek elektroniski, bet vizuāli tas tajā mašīnē neizbojā izskatu. Nu, ja sāks mainīt vizuāli, piemēram, tur no cita modeļa aizmuguri pieskrūvēs vai piemitinās, ja, tas nav pieņemami, bet ja tu tādus mazus uzlabojumus uztais, ir, piemēram, mašīnas ar mehāniskām bremzēm, kas ļoti primitīvas uz ķegām, visas savilkts uz priekšējiem riteņiem, riteņi griežās, tur tik daudz mehānismu, tik sarežģīti un tā bremzēšana tik šausmīgi grūta. Es uzmēju, faktiski bremzes tikai no stienīšiem un cik tu stipri spiedīsi, tik stipri arī bremzēs? Tā arī, jā, bez nekādiem pastiprinātiem. Nu, varbūt bišķiņu sviru mehānismu nedaudz pastiprinās tas spiediens, ja, bet ļoti primitīvi. Nu, ja tādai mašīnai tu gribi ar tādu piedalīties mūsdienas satiksmē, vismaz iekļauties viņā kaut kādā veidā, tad tas ir ļoti grūti un sarežģīti. Un bieži vien... no svīdes. Jā, tieši tā, un bieži vien pāriet uz hidrauliskām bremzēm, kas ir bišķiņ, kā jau pasaka, nopietnākas un mūsdienīgākas, ja, un var vairāk paļauties uz viņām, bet arī neizbojājot vizuālo izskatu, un to pat nezinātais nepamanīs, ja to izdara ļoti skaisti, tad tas nav nosodāms, un ja klientam kaut kāds konkrēts vēlmes, tad jā. Bet gadās arī tā, ka mašīnām nākās ielikt mūsdienīgāku motoru, piemēram, jo oriģinālais motors ir pilnīgi beigts, viņš nav restaurējams vai viņa vispār nav. Nu, tad ieliek kaut kādas, piemēram, kas ir populāri Latvijā, no padomju tehnikas kaut kādas ieliek motoru, piemēram, dzinēja, kā šai mašīnai līdzīgi arī ir tam pašam Gazikam, ja, Gaz 51, tāds pats pēc skata motors, viņu ieliekot iekšā, smuki viņu pasniedzot, nav nekas nosodāms. Viņš rūks tāpatās, jauda būs apmēram tā pati, ja, un arī vizuāli nekas nav izbojāts. Ja. Protams, bija gadījumi, kad mašīnām lika tur no 21. Volgām tiltus virsū un ātrumkārbus un visu, nu, tā mašīna viņa jau pirmkārt nostājās, jau pavisam citādākā izskatā. Tas nav smuki un tas nav pieņemami. Mēs būtībā visus šos gadus kā restaurējumu cīnāmies ar to, ka tās visas mašīnas lielāko ties un motocikli ir Padomju Savienībā braukti. Tas ir nu, Latvijā, tā, piemēram. Daudz arī no Padomju Savienības lielās ir ievestas. Visas viņas pārbūvētas bija un šodien mēs mēģinām viņas atgriezt pēc iespējas oriģinālā, kā bija tajā laikā meklējam dzinējas oriģinālos, liekam iekšā. Šodien arī ir iespējas dzinēju daudz vairāk atrestaurēt, uztaisīt daudz vairāk detaļas, ko Padomju laikā vienkārši paņēma izmet ārā un ielika iekšā Volgas dzinēju un brauca. Ja? Tas bija pārvietošanās līdzeklis. Šodien tas vairāk ir dzīvesveids un domāšana un kolekcijas veidošana, piemēram. Es zinu, ka jūs tur tās detaļas citreiz kaut kādās tirdziņos tur apmainās, kaut ko brauc, tur ņemās. Jā, noteikti arī Latvijā vairāk ir Antīgo automobiļu klubs konkrēti organizē. Ikšķilē ir divreiz gadā ir tirdziņš, kur satiekās līdzīgi domājuši mēs kolekcionāri, restaurātori. Es, piemēram, meklējot tevis pašos šķūnīšos, atrodu kaut ko, kas man nav vajadzīgs, es viņu paņemu līdzi uz turieni, atbrauc kāds cits atkal ar kaut ko citu, ko viņš ir atradis vai dabūjis, ja, un tādā veidā mēs maināmies. Ar pieredzi mainamies tajos tirdziņos, ja konkrēti pat var pateikt, pirmais tirdziņš tūlītās būs 1. Jūnijas svētdienā notiksies Ikšķilē. Tā kā ir tādi pasākumi. Tas nav vienīgais, ir vēl biķernieku trasē Rīgā notiekās apmēram jūlijā. Un pēc tam vēl Ikšķilē atkal ir augusta beigās, ir tāds pats tirdziņš. Arī pasaulē, arī braucam. Tiet braukājot un mainoties, šeptējot detaļas, viss tur viss. Šodien jau braucam arī uz Vāciju, uz Poliju, jau uz tādiem tirgiem. Ir Vācijā ļoti daudz un ļoti lieli tie pasākumi. Un arī šitādai konkrētajai mašīnai pat var meklēt Vācijā detaļas. Oho, skaisti. Vēl tu teici, tur daudz savu, cik jūs daudz reāli ir tādu mašīnu restaurētāju, kas Latvijā ir?
Rušiņ, precīzi cipari ne, bet pulciņš ir, ja? Nu, pulciņš noteikti ir, jā. Nu, Antiņka automobiļu klubs jau ļoti ilgi pastāv no 72. Gada, un tas pulciņš varētu būt, nu, ap 100, teiksim, tāds stabils. Bet biedri ir Antiņka automobiļu klubā un citos klubos pat vairāk, ja, un varbūt viens tikai vienu taisa sev kaut kādu tehnikas vienību, ja, tādi, kas to dara ļoti plaši, piemēram, daudz un dažādus tos projektus, un tādu varbūt nav tik daudz, ja, bet ir, esam mēs. Jūs nesat tur tāds, ka tu tur piezvani kādam klausies, man vajag to, viņš zina, kad ir, viņš saka, nē, tev es nedošu, tu man nepatīk. Nē, tas ir interesanti, kas pārsteidzoši patiesībā, kad šeit mēs ar savām zināšanām neskopojamies. Mēs dalāmies, jo mēs zinām to, kad es nonākšu atkal pie kaut kādas problēmas, man pašam vajadzēs meklēt risinājumu. Ja? Mm-hmm. Un tad man ir ērtāk aiziet kādam to pajautāt, nekā mēģināt pašam izdomāt neiespējami varbūt pat tajā brīdī lietu. Ja? Tāpēc mēs mainamies ar informāciju ar to, lai mums būtu pašiem vieglāk. Tieši tā. Ļoti draudzīgi, patiesībā ļoti draudzīgi. Ļoti draudzīgi. Un tad kopīgi tu viņi arī jums ir. Arī, jā, taisam konkrētus pasākumus un salidojumus un satiekamies un atkal runājam par to un redzam to, ka tas tavs padoms varbūt jau ir kādam realizēts uz tās mašīnas. Viņš, skaties, tas motors rūts, viņš saka, forši, ka tu ieteici tādu lietu, ja? Tagad man viss ir atrisināts, man viss darbojās, ja mēs braucam. Man arī prieks par to, ka cilvēks brauc, ja? Mēs esam vairāk un... Bija jau kādreiz arī, kad Antiņka automobiļu klubu dibināja, tas moto bija tāds, kad savākt pēc iespējas vairāk retro tehniku Latvijā. Ja? Konkrēti visi pat nu, doma biedru grupa brauc uz Padomju Savienību plašo vāca retro mašīnas un ved uz Latviju, lai Latvijā būtu maksimāli daudz viņas, lai būtu mēs tā kā galvaspilsēta. Jau tad jau visi gribēja, ka mēs būsim labāki par pārējiem. Jā, jā Latvijā gribējām savākt. Jo tad jau tas bija tāda lieta, ka nāca jau žiguļi, volgas jau nevajadzēja. Šitas jau bija jau ļoti vecmodīgs un vienmēr viņi bija sabrukuši, pārbūvēti, neviens viņus negribēja, ja, un tad cilvēki konkrēti arī manā tēvu to darīja, vāca viņus tās mašīnas, un tas, kādreiz tas bija pilnīgs hobijs, tikai un vienīgi brīvā laika nu, pavadīšana. Prieka pēc. Šodien jau bieži vien tas aiziet jau tādā, jau, var teikt, ražošanas līmenī. Kā ir to, teiksim, tas vecums mašīnām? Kādreiz, kad mēs augām ar tevi droši vien, Tadī brīdī Žigulis Volga tika uzskatīts, ka nu, vecs grausts jau reku no ārzemēm nāk mašīnas iekšā, metam tos vecos ārā. Tagad ir skaidrs, ka Žigulis Volga jau ir retro autiņš jau. Nu, kad zin kā, tas ir forši, ja tev tāds ir, tu varētu tādu braukt, tas skaitās, nu tā grēznījā, nu forši. Tāpat tās šitādas vecās mašīnas. Droši vien, kad pēc kaut kāda laika mūsu vecie kaut kādi, kas ir, varbūt ar kuriem mēs augām mašīnas, kas bija pirmās ārzem mašīnas, Varbūt, ka pēc kaut kādu laiku tas būs jau retro, un tas skaitīsies forši ar tām braukt. Kurš ir, kādā vecumā tu sākās, kur teikt, jā, šitais ir retro gabals, viņi tagad ir stilīgi taisīti pa jaunu? Retro tehnika sākās no 30 gadiem. Kā tehnika sasniegt 30 gadus, tā viņa ir retro tehnika. Mm. Un kā pēc maniem novērojumiem visvairāk tas notiekās, kāpēc mēs vispār izvēlamies to retro tehniku, kāpēc mēs šodien gribam to Žigulu, kāpēc mēs šodien gribam to Volgu vai to Javiņu, ja? Tāpēc, ka jaunībā viņa bija, tu tā kā bērnības kaut kādus atmiņas, ja tu gribi šodien, tu redzi, tev ir iespējas atjaunot to tehniku, tu gribi to Žigulīti, vai viņš bija tēvam, vai viņš bija vecam tēvam, vai viņš bija vecai mātei, ja? Tad šodien tu viņu gribi iegādāties atkal to pašu žiglīti, bieži vien pat tādā krāsā sameklē, lai būtu līdzīgs tam. Ja? Un tā ir tā, kā lai saka, sirdī tu to dari ne jau tam, lai tur viņu pārvietotos. Ja? Tas ir izbrauc varbūt vienreiz gadā, ja? Bet tas, ka tu esi viņu dabūjis, ka tu viņu esi uztaisījis ja? Un saglabājis un vēl ar viņu var izbraukt, tas ir tas baudījums. Un tāpatās arī ar ārzemju mašīnām. Man jau daudz draugi jau sasniedzot jau kaut kādu noteiktu vecumu, jau meklē tās mašīnas, kas bija viņam jaunībā pati pirmā, pati mīļākā. Un zinu konkrēts cilvēks, kas jau ir jau dabūjuši tādu mašīnu un norestaurējuši un šodien bauda to, kas viņam bija. Tajā laikā tas bija pārvietošanās līdzeklis, viņš viņu nenovērtēja tādā mērā kā šodien. Jau šodien jau viņu grūti ir dabūt, detaļas ir grūti dabūt, viņas jau visi sarūsējušas, jau sabrukušas, bet cīnās cilvēki dabūna un dara, jā. Pēc cilvēkam ir skaidrs, ka, teiksim, Amerikā viņiem tā kultūra, man liekas, to retro mašīnu kultūras, ka jau bija jau ir baigi sen, jo viņiem parasti ir tā, ka, tur 65. Gada, tur tāda mašīna, tur vēl vecāka, tur tāda mašīna, viņi tur baigi cienu
un tur baigi respektē un grib tās mašīnas. Varētu teikt, ka caur filmā tas pie mums ir atnācis, vai cilvēki tāpat tā zin kā? Nē, nu tas nu, kaut kādā ziņā arī caur filmām, bet tas nav arī savādāk Amerikā. Tur tāpat tās, ja cilvēkam jaunībā bija tas Camaro vai Mustangs, ja, tad viņš arī izaugot, sasniedzot kaut kādu vecumu, kaut kādu materiālo stāvokli, viņš arī meklē to savu jaunības mašīnu un grib viņu atrestaurēt un braukt ar tādu kaut kādu, nezinu, svētdienu vai piedalīties kaut kādā pasākumā vai nu, tādu pašu līdzīgi domājušu cilvēku vidū būt. Ja? Un tas arī notiek tāpatās pie mums. Nu, nekas nav savādāk. Tikai mums ir vairāk tajā jaunībā bijuši tie žiguļi, tās javiņas, ja, tās volgas un viss pārējais. Ja? Un, piemēram, padomju savienībā jau bija ļoti šaurs tas automašīnas. Vispār nu, jā, bija ļoti maz. Tur žiguļi tāds modelis, tāds ja, un viss. Tādā Amerikā bija ļoti daudz un dažādu to modeļu, un Amerika liela, un tur arī ļoti daudz cilvēku, un tur ir daudz to klubu, un viss tas notiek pavisam savādāk, bet principā doma tā pati, viss tā patās arī notiekās. Nu, Amerikā ir mērogs cilvēku vairāk, droši vien tas tikai loģiski. Tev ir bijis kāda tagad Amerikas mašīna tāda, kas jā, taisa tādu vecā labākas? Jā, es taisīju 71. Gada Chevrolet Camaro tieši arī, kas man ļoti mīļš modelis tieši vizuāli, kā viņš izskatās, un to konkrēti cilvēks arī paņēma pārvācoties Amerikas latvietis pārvācās uz Latviju dzīvot, ja, un konteineru ar visu iedzīvi paņēma līdzi, un konkrēti es viņam to mašīnu uztaisīju, lai viņam būtu tā mašīna, ko viņš jaunībā pa $500 bija iegādājies. A, tā ja. Vēl bija tā pati vecā mašīna? Tā pati konkrētā mašīna, viņš viņu bija kaut kādā veidā saglabājis, un viņam viņa bija, un viņš viņu atveda līdzi, ja, bet viņš smieklīgi tur viņš viņu bija jaunībā pirts pa $500, ja, bet, protams, tā vērtība bet viņai... Tagad viņam viņa atjauna droši vien daudz vairāk. Protams, desmitos tūkstoši, ja, tas sanāk, nu, ja grib to ļoti, ļoti smalki izdarīt. Un... Un tad viņš, teiksim, tie cilvēki viņā redz, viņš saka, uztais man tādu pašu krāsu, tādu pašu jā. Salonu, viss lai ir, un taisa augšā, ko tev varbūt krāsa nepatīk. Nē, konkrēti bija tā arī ar to cilvēku, kad es gribēju izmainīt krāsu tajai mašīnai, jo tā krāsa nebija oriģināla, jautāja mašīnai, kāda viņam bija, ja, bet viņam gribējās zaļu pa visām varītēm. Oriģināli viņa bija oranža burkānā krāsā, tādā perlu mutrā riktīgā. Nu, burkāni vispār smuka krāsa ir, jā. jā, un, es viņu mēģināju pierināt uz melnu, viņš pastāvēja ļoti uz zaļu, bet nu, finālā sanāca tomēr melnu, un es ļoti apmierināts. Pierunāju. Jā. Es tev viņš nespļāvu uguns, pum, nepatīk. Nē, ļoti klasiska tā krāsa. Melnā krāsa vispār manā izpratnē reto tehnikai krāsu krāsa, ja? Bet, protams, klientu vēlmes arī jāņem vērā ir. Un... Nē, nu tas loģiski. Tas protams, loģiski. Nav labi tur pārkrāsot mašīnu. Pilnīgi tādā krāsā, kāda tam modulim nekad nav bijusi. Ja? Tas nav tas labākais variants. Es mēģinu no tā noteikti atrunāt. Ja? Kaut gan tas jau nemaina to vēsturiskā statusa būtību. Viņš jau tāpat ir vēsturisks spēkrets. Ja? Ja viņš nav pārbūvēts, nav pārtaisīts un tiešām gribas to krāsu individualizēt, nu, var to darīt. Ja? Bet, nu, es mēģinu tādās mēru robežās atrunāt cilvēkus, ja viņš grib kļūdīties. Ja? Pie Kārļa Dortāna esam ciemos šodien veco lietu atrestaurētājs, tehnikas atdzīvinātājs un tā tālāk. Kārļa, runājot par detaļām, ja salīdzinu, teiksim, labi, amortizatori, ja mēs paņemam mūsdienu un to, labi, viņi tur atšķirās ar savām darbībām, droši vien tas, bet tieši par detaļu, par metālu kvalitāti kā tāda, nav tā, ka tās vecās mašīnas, tomēr, ir, nu, ka tas metāls bija oj. Noteikti bija, tas jau pirmais jau nosacījums, viņš bija biezāks, ja, tas jau bija jau pirmā kvalitāte. Otrā jau bija tas, kad tiešām to tehniku būvēja, tas viss bija jauns, katrs mēģināja izsisties tajā tirgu, parādīt, ko viņš var uztaisīt labāk nekā otrs, ja, un tiešām tas bija daudz kvalitatīvāks un ilgmūžīgāks, ja, un arī viņš ir... Piemēram, šodienas automašīnas daudz sastāv no plasmasa detaļām, ja, un viņas restaurēt ļoti grūti, jo plasmas izmaina savu formu un viņš aiziet būtībā, ja. Bet šitādām mašīnām vairāk ir metāls, alumīnijs, koks, ja, kuru var uztaisīt no jauna, tādu pašu kā bija, ja. Tāpat tās kā, reku, piemēram, koks pieķi šai mašīnai ir. Jā, tas vispār unikums. Šitam konkrētam modelim viņi ir saglabājušies, viņi ir restaurēti, bet viņi saglabājušies oriģināli, tur nekas nav pārtaisīts un koks cik nav uz bedrēm necelozies viņš. Nē, viņš ir izturīgs, viņš ir taisīts tāpat kā ratu riteņi, viņiem spiediens ir uz centru, no visiem viņam nav, ja viņam būtu tāds frontāls trieciens, protams, tad viņš varētu salūst, bet mēdz nobraukt visu dzīvi ar šitādiem spieķiem tās automašīnas un nesalūst
Un, bet gadās arī, ka tāda jātaisa no jauna, bet koku var uztaisīt, bet ja būtu no plasmas, tad būtu daudz sarežģītāk. Ja? Un arī tāpat interjera detaļas, ja? Tur viss ir kārtīgi materiāli, tur tas ir ilgumūžīgāks. Un, protams, ka viņi ir diezgan bēdīgā stāvoklī no tā, ka bieži vien viņi tika izmesti ārā, sētmoja nokt, zem koka pastumta. Ja? Un tāpēc arī daudz sabojājās, bet... Šodienas metāls, protams, ir no metāla uzņemtās mašīnas pārstrādātiem mūžņiem visādiem, ja, plāns metāli, viņš pēc iespējas plānāks, to arī var salīdzināt vācu mašīnu un japāņu mašīnu, ja, kad pirkstu var iespiest bukti vai ne vienkārši. Ja. Bet nu, šodien tās automašīnas ražo konkrēti kaut kādiem dažiem gadiem, nobrauks un atkal ņems jaunu un atkal brauks. Ja. Šitās mašīnas būvēja nedaudz savādāk. Un arī tās tehnoloģijas bija ierobežotākas. Ja, un, Vairāk tur bija roku darbs nekā šodien visu konvejeris ražo. Jā, tieši tā, jā. Te konvejeris būtībā vispār nepastāv. Viss ir roku darbs katrai lietai. Kā ir ar riepām? Labi, metāli var uztaisīt, koku var uztaisīt. Ja šitā riepa ir saplīsusi un viņas nav, tad viņas nav. Nu, ir reti gadījumi, kad ir ļoti īpatnējas riepas. Tas ir vairāk 11. Gada automašīnām, kad... Viņām citādāk tā uzbūva. Šitā ir ļoti līdzīga, kā bija žiguļiem, volgām, iekšā ir kamera. Jā, pilnīgi. Jā, un riepas, jā, šodien ir ražotāji, arī tie paši Michelin un Continental, tāpat tās ražo tieši retro līniju, kas ir retro automašīnām riepas, jo pieprasījums ir, jo visi, kas tās vecās mašīnas taisa, visi grib tās riepas un mēģina pat protektorus ļoti līdzīgas taisīt tiem gadiem, lai būtu tas izskats, jo ļoti mainās mašīnai izskats, ka uzliec citādāk mūsdienīgi protektoru riepu, jā. Un tāpēc ir riepas, jā, pasaulē ir pieejamas, viss kāds vēlēs. Viss var atrast. Jā. Un tagad man pasāst, kas ir šitais tepavērķi. Mēs atnācām, mēs bijām šokā vispār par kaut ko tādu, ka tāds vispār pastāv. Viņam vispār riepa ir, saprotu, pilna gumija. Riepa pildīta gumija vispār, bez pneumo. Viņa konkrēti atradu vienā šķūnītī pie viena onkulīša. To velospēdiņu iegādājos, viņš pilnīgi ordinās, nav nekas pārtaisīts, viss ir notīrīts, nolakots, vai viņš vizuāli skaisti izskatās. Pat tādas beņģītes ordinās. Jā, šis ir saglabāts, viņš nav restaurēts, viņš ir saglabāts, bet tādā veidā mēs kolekcionāri mēģinām saglabāt tās lietas, kas bija tajā laikā. Protams, viņu arī varētu restaurēt, ja, bet nu, viņš ir tik unikālā stāvoklī, kad negribās viņu aiztikt, vai viņš ir tāds, kā viņš ir saglabājies. No 60. Gada tas ir... Apsveicam. Vispār kapitāli štēlu, šitāds vajag vairāk. Jā, runājot par riteņiem, nav doma, teiksim, arī riteņus, vai tu arī to arī riteņus arī atjaunot? Jebko, arī šujmašīnu varētu atjaunot, ja vajadzētu. Tad... Tas jau būtība ir viena, tā pati atjaunot to, tas ir metāls, tur ir koks vai nu, arī gadās plasmasa, protams, gumija, ja? Nu, tas viss ir līdzīgi, tikai nu, lielumos atšķirās un tajā sarežģītībā, ja? Bet restaurēt var jebko, vai tas būs velosipēds vai motocikls vai pat laiva. Ja? Ko tev pašam vairāk patīk, vai tev vienalga, tu tikai dod kaut ko atjaunot? Nu, bieži vien jau ir tas, tev jātais, tas kas ir jātais. Nu, tas, kas sirdī vairāk, tur jau tu mēģini atrast to, kas vairāk patīk. Bet, protams, ka patīk tas, kur ātrāk rezultāts redzams, jo nu, arī šis projekts jau daudzus gadus tiek taisīts. Ja, un, mums vēl tikai vieta aizņem darbinieku. Jā, bet, nu, ja tu esi darbā visu laiku tajā un vēl brīvajā laikā to darīt, ļoti grūti to ir. Nu, gribas arī atpūsties kādreiz no tā ieelpot svaigu gaisu vai pamakšķerēt kādu zivi, ja. Un tāpēc ir tā, ka tāpat kā kurpniekiem, ja, vienmēr kurpes caurus, tāpat tās arī restaurātoram, redz, nevar uztaisīt priekš sevīm līdz galam. Bet nu, tas ir viss tikai dabīgi, bet nu, tāpēc patīk projekti, kur ir visātrāk redzams rezultāts, jo tu ātri to izdari un redzi, ka beigās ir tas darba augus. Ja? Ja tu taisi kaut kādu motociklu, piemēram, gadu, divus gadus, trīs gadus vai četrus gadus, viņš tev viss ir izjaukts. Lietas ir motors, ir pie motora restaurācijas procesā, krāsošana notiek paralēli vēl kaut kas, tu viss ir izjaukts, tu neredzi to tur. Pašās beigās, tikai kaut kādā mēneša laikā, tu redzi, kad tu viņu saliec kopā, tu tikai redzi to darba augu. Ja? Tas viss grūtākais, to iztēli visu laiku saglabāt sevī, to redzēt, ko tu beigās gribi panākt. Ja, to. Nav tā, ka tu vienu dienu paņem nokrāso priekšējo dubļu bleķi, otru dienu aizmugrējo, bet tas mocis viss top reizē. Ja. Viņš ilgi top tāds tīri melnā salikšana, ja, visu detaļu pielāgošana, pārbaudīšana, ja, visādos stāvokļos. Pēc tam viņš tiek pilnīgi izjaukts, viss nosmilšots.
visas tehniskās lietas atrestaurētas un tad tikai pašās beigās, tikai īsts brītiņš tu viņu saliec kopā, jā. Un tad ir, Nu, tad ir tā bauda, jā, ka tu vari pasēdēt un paskatīties un citu cilvēku novērtēt. Tad atbrauc pasūtītājs savāc un aizbrauc. Jā, nu tad atkal nav, bet atkal nāk cits vietā un atkal, nu, protams, ka to gadu gaitā jau tas, tās sajūtas jau ir nostabilizējušās, jā, un nē, es ne reizi mēģināju pacelt par tehniku roku. Kaut gan ir bijuši gadījumi, kad gribās, ja, kad kaut kas kaut kur nelien iekšā vai neder, kaut gan tu esi ļoti pievērsies tam cītīgi un vienalga tu nevar to detaļu pielikt tur, ka viņai jābūt. Es pēc pieredzes zinu, ka visvairāk var satracināt vienu skruve, kuru tu nevar atskruvēt. Jā. Mums, ka vecā mašīna, mačiem tā ir vislielākā, varētu būt liela problēma, kas ierūsēs vai nodils, un ka tu nedabūt. Šeit ir tā, ka bieži vien nākās tās skruves likvidēt pilnībā, nevis viņas atskruvēt un nolaust, vienkārši viņas vai nu izzurbt ārā vai citādāk izņemt. Bet ir tā, ka tu jau lietas konkrēti kopā jau motociklu vai mašīnu un kaut kas nedar iekšā, kur tu esi pievērsis ļoti lielu uzmanību tam un nedar tā detaļa iekšā un viss ir nokrāsots, tu vairs nevari neko bojāt un tā. Nu, tad cirēs ir tā, ka dusmas uznāk, bet tad vajag apsēsties vai iet gulēt vienkārši nākušā dienā nakti skaidru galvu un domāt, kur tā problēma. Man bija konkrēti viena motocikla, kad es lieku izpūtējus virsū, viņam bija divi izpūtēji, tāpat kā šim gar sāniem, un lieku virsū, un viss ir nokrāsots, viss un lieku pēdējais darbs, lieku izpūtējus klāt un nedara stūri, nevar pagriezt, tāpēc, ka maisās. Bija tik ļoti dusmīgs uz to, un nezinu, bet savaldījos, un tas bija vienīgais viss tāds spilgtākais gadījums. Bet nākšā dienā atnāca un sāku skatīties, un domāt izrādās, ka motociklam cilindri viens ir vairāk uz priekšu, viens uz aizmugu, un es tos izpūtējis, bija vienkārši vietām samaisījis. Ja? Nu, tā liekas, visu bija pārbaudījis, ja? Bet nu, gadās tādi gadījumi, bet tas jāapvalda sevī. Arī pacietība, ļoti, ļoti liela pacietība. Cerēs, tu paņem mazu detaļiņu, ar viņu ņemies veselu dienu, ja? Varbūt dienas beigās pa tā detaļiņa izjūk. Tev atkal jāņem cita ir jātaisa, ja? Un tu pacietību, viņa vienkārši tev jābūt ir mierīgam, tev jāzina, ko tu gribi izdarīt. Tas ir visgrūtākais arī citiem, kas pie manīm nāk, mēģina mācīties to lietu, arī ļoti grūta pacietība. Tieši pacietība iemācīties, ka tur mazu detaļiņu var ņemties pat dienām. Ja? Kaut gan... Tad es nekad nebūšu pats mašīnu restaurētārs. Jā, bet nu... Tev būtu iespēja pasapņot, kas ir tas, ko es saku? Šito es gribu kādreiz pamēģināt atjaunot, paņemt vienu tādu mašīnu vai tādu moci un uztaisīt no jauna un viss. Ai, sapņu daudz ir, protams, tas viss ir, nu, vai ja to gribās priekš sevīm, tad tas ir neierobežota, jo tad, kad ir iespējas un to var, tad to arī meklē, tad arī nāk tie objekti, bet, nu, interesanti būtu kaut ko pilnīgi, pretēji tam motociklu restaurētu, mašīnas restaurētu, es tagad arī autobusu restaurēju, varbūt lidmašīna varētu būt interesanti. Tiešām paņemt vienu veco brāļu raitu pirmo lidmašīnu, uztaisīt autobusu. Kas ir autobusu? Kas tas tāds ir? Autobusu, man teikt, interesants projekts ir 62. Gada Mercedes Benz autobuss ar alumīniju virsbūvu. Ļoti interesants autobuss uz kravas automašīnas šasīs uzbūvēts nelielā partijā. Roku darbs pilnīgi visa virsbūva ir no alumīnija. Viss ir roku darbs interesanti tas, kad ir pat autobusa kreisā puse, labā puse, var redzēt, ka strādājuši dažādi amatnieki. Ir, vienam savs rokas, kas otram savs ir. Viņš to kniedīt ir savādāk apstrādājis, kā ir apstrādājis tas amatnieks. Ja? Ļoti interesants tāds projekts ir un arī tiks izveikts interesantā veidā, kad viņu pulēsim. Alumīnija virsbūva, viss būs pulēta. Jā, tā kā amerikāņu tie dzīvojamie vagoni. Jā, tāda, viņš viss tāds apaļš ir. Un, mēģināsim viņu uzpūvēt un būs tāds ļoti neatkārtojums. Tā autobus ir, kā teikt, cits vispār maštābs, nu. Nu, tas ir, jā, tas man bija, kad man nāca. Tu nevari paņemt tevi uzcelt augšā uz galdu un darīties. Kad nāca man tas projekts, tas man bija pirmajā brīdī, tas bija šoks, bet es esmu gatavs jebkuram izaicinājumam, kas saistīts ar restaurāciju, jo viņš ir interesantāks, jo vairāk viņu gribās. Pirmajā brīdī, jā, tas apjoms likās graujoši salīdzinoši kaut vai pret šādu automašīnu, jo autobuss ir autobuss, bet tad, kad sāc tur viņu strādāt, tāpatās viņam ir četri riteņi, tāpat viņam vienas tūras iekārta. Ja? Mm-hmm. Nu, viņš tikai varbūt ir lielāks mērogs, ja? Bet principā nu, varbūt, jau varbūt mezgu, lielāks mezgu daudzums ir tas pats, ja? Tāpēc nevajag baidīties, vajag tikai taisīt. Tu noteikti izbrauc tām lietām klientu mašīnām vai močiem, tu viņus uztaisi visu, jo noteikti izmet līkumu, pasūties, vai darbojās tas viss, vai viss ir ok, vai viss kārtībā.
Ar autobusu tev arī būs jāizgāž. Ne? Protams, tur nav citu variantu, jo tev tā tehnika jāpārbauda, vai viņa vispār atbilst tam, ko tu esi taisījis. Jo katrs mēzglis, nu, varbūt var mēzglis kaut kādu mehānisku pārbaudīt, bet ja tu viņu izbrauc, tu redzi, vai viņš atbilst tam, vai viņš karstumu tur, vai viņš kaut kādu šķidrumu tur, ja pie kaut kāda noteikta spiediena. Tāpēc vienmēr visa tehnika ir jāizbrauc noteikti. Pareizi. Nav citu variantu. Labi, Kārli, lai tev veicās. Es vēl patusēšu, pastīšos, kas un kā iedomās skrūgļus kaut ko saskrūvēju vai nopulēšu kaut ko smuki uztaisīšu tā, lai ir. Lai tev veicās, skatāmies, meklējam Kārli kaut kādos retro tusiņos vai arī pilsētā, kad izgājuši kādu līkumiņu ar mocīti vai ar mašīnu, kādu old school izskatās soši katrā ziņā. Un nemetam ārā vecās lietas. Visu var atjaunot, visu forši iztās pasties uz riču kaut vai ideāls. Tā kā tiekamies nākamreiz atkal. Čau.